atvainojos, vai jūs nezināt, kur ir jaunais Rīgas teātris? Jaunā Rīgas teātra rekonstrukcijas projekta autora arhitekta Zaiga Gaila šodien iejutās namamātes lomā un aicināja uz teātra kompleksa apskati. Galvenais ir naudas trūkums, bet izskatās, ka šodien viņš ir atrisinājies. Tātad konto būvs, īpašnieks Guntis Rāvis ir ieķīlājis savu biroju. Un nauda būs, jo no nekustamiem īpašumiem mēs naudu nevaram dabūt, tur ir tās valsts regulas un... Tātad vajadzēja, pagāja kāds pāris nedēļas, kamēr skonto īpašnieki saņēmās meklēt naudu paši. Es patiešām ceru, ka ir lūzuma punkts. Tagad mēs redzam, un kad objekts ir aptuveni pabeigts 74% no kopējā būvapjoma, ir vēl pietiekami daudz darba jāizdara. Ja mēs runājam konkrēti par būvnieku, ko viņš dara un ko viņš plāno darīt, tad mēs esam kārtējās sarunās ar būvnieku, jāsaka, ieskicējušies noteikti scenāriju, kādā veidā mēs varam mobilizēt būvnieku, un būvnieks var uzņemt darbu apgriezienus. Pirms dažām dienām Jaunā Rīgas teātra darbinieki parakstīja atklātu vēstuli valsts augstākajām amatpersonām, pārmetot valsts nespēju nodrošināt teātra vēsturiskās ēkas rekonstrukciju iepriekš nosprostajos termiņos. Varbūt es pamanīšu, mēs liekam sociālos tīklos savu viedokļu, savas formas, savas izpausmes iespēju robežās, humoristiskus video rullīšus, par tēmu, par šo absurdu, kad 10 gadus var darīt vienu darbu, kurš, tiemžēl, tā summas jau tikai pieaug, gan laika, gan summas. Mēs jau cīnāmies ne tikai par sevi, ka mēs te gribam atgriezties un strādāt, bet arī par saviem skatītājiem. Un galu galā, ir žēl, ka tas viss prasa tik daudz laika un resursu. Kaut gan to varētu izdarīt ātrāk un efektīvāk. Mēs pabeigsim uz nākošo sezonu. Septembri? Septembris, oktobris, un tad jau redziet, uz būves ir tā, ka tas naudas trūkums bija jau tik labu laiku, ja kad pamazām viss apstājās. Un tieši tagad sākās fāze, ka mums ir apdars darbu, un tie ir vislielākie ieguldījumi. Un ja nevar tiem apakšniekiem samaksāt, tad viņi nenāk, tad viņiem vajag avans, tad viņiem vajag materiāls iepirkt, bet mēs jau esam līdz grīdām un līdz mēbelēm. Un iet jau smukās lietas, tā kā betona viss ir cauri, struktūrāla māja ir pabeigta, tagad ir smukuma darbi. Man ir liela vilšanās, kopš iepriekšās reizes, kad es šeit biju pārsvētkos darbu, padarīto darbu apjoms ir nepiedodami mazs. Tā kā man bija patiešām vērtīgi šodien redzēt šo paveikto. Es saprotu, ka mums ir progress sarunās starp valsts nekustamiem īpašumiem un būvnieku. Manā ieskatā šī vienošanās ir jāpanāk un jāuzliek konkrēti jāparakstā tuvāko 2 nedēļu laikā, un teātrim šī gadā ir jāatgriež šī ēkā. Šī ir kultūra telpa, ko gaida nevien teātras, bet visa valsts sabiedrība. Jaunā Rīgas teātra kompleksu no jumta aplūkoja, un arī dzen Rīga no cita rakursa ieraudzījā Anete Lesīte un Igors Stāts no Latvijas televīzijas.